Dzejas dienas videotilts. Ar šādu nosaukumu šogad tika atzīmētas Dzejas dienas Madonā, kuras jau 11. gadu organizē Madonas bibliotēka. Atšķirīgais šajā reizē bija tas, ka šo dienu svinējām kopā arī ar Raplas un Anikšķu pašvaldības dzejniekiem. Šāda Dzejas dienas vispār ir ļoti interesanta lieta, jo tad, kad mēs ciemojāmies Anikšķu bibliotekā pagājušā gada rudenī, tad radās tā doma, ka krīzes laikos nav naudiņas, nevar braukāt šurpu turpu, un tāpēc mēģināsim mazliet ietaupīt un mēģināsim pirmo reizi videotiltu, jo Dzejas dienas Madonā ir bijušas daudz un dažādās vietās, bibliotekas kāpnēs, pagalmā, uz ielas, klasēs stundās autori ir vadījuši dzejas stundas. Ir bijušas starptautiskas dzejas dienas, kad ir paši autori viesojušies pie mums, vācu, igauņu, lietuviešu. Tā jau ir tāda tradīcija. Jau 11 gadus dzejas dienas koordinē biblioteka. Izmantojot modernās tehnoloģijas, šogad dzejas dienas ietveros ar Raplas un Anikšķu dzejniekiem varējām sazināties neklātienē, kas bija pirmais šāda veida eksperiments. Esam mēģinājuši, it kā visi ir dzirdami un redzami, bet, protams, tas ir eksperiments. Un tā ir tehnoloģiju iespējas, vai nu plusiņi vai mīnusiņi, to visu redzēsim. Satikties neklātienē, tas ir neparasti, tas ir interesanti, un es domāju, ka liels darbs bija arī iepriekš, jo tās ir, kā tagad moderni saka, iestrādes, kad dzejoji tika atlasīti iepriekš, viņi tika atsūtīti, viņi tika aizsūtīti tūkiem, tūki viņus pārtulkoja, atsūtīja atpakaļ. Šajās dzejas dienās piedalījās arī Madonas novada dzejnieki, kā arī bija dzejnieki atdzejotāji Guntars Godiņš un Jānis Elsbergs, kuri palīdzēja dzejas dienu videotiltā sarunāties ar kaimiņu valsts dzejniekiem. Dzejas dienas nozīmē ir milzīga tradīcija, jau cik gadus šīs dzejas dienas ir bijušas. Jāteic to, ka tajā man varbūt sadalās tie laiki divās tādās daļās. Es kādus 13 gadus biju vairāk Igaunijā un mazāk sekoju tieši, kas notiek dzejas dienās. Bet ļoti labi atceros to laiku pirms, kad bija dzejas dienas ļoti nozīmīgs notikums, ka cilvēki bija tūkstošiem. Tad labi atceros šo mazliet varbūt tukšāko laiku, kad cilvēku bija mazāk. Un varu teikt, ka atkal pēc kāda pirms gadiem 2, 3 dzejas dienas ir atkal atguvušas savu varbūt šo popularitāti un tomēr cilvēki nāk klausīties. Organizējot šādas dzejas pasākumus vai festivālus, pasaulē tādu ir ļoti dažādi un daudz. Mums ir visu laiku arī jācenšas būt atšķirīgiem, lai nebūtu šīs atkal tradīcijas un lai nebūtu šī noguruma. Un tāpēc es domāju, šis tilts ir tāda viena tāda savdabīga forma. Katrā ziņā patīkami, ka par to domā šo formas maiņu. Dzejas klausītāju un cīnītāju pilnā zāle bija pierādījums tam, ka dzejas dienas ir aktuāls un nepieciešamas vēl joprojām. Un labo mans vārnus, es tavas sejas